Re, viss ēters ir te! Jau potē, draugs, Covid poti. Šādu dziesmu šodien pārsteidz sociālos medijus un tās autors ir pensionētas māsas Kliģes. Viņas ļoti vēlas, lai atkal visi varam dziedāt vienā korī un nav jābaidās saslimt, taču vislielāko paldies māsas vēlas nodot Latvijas mediķiem. Jā, un lai mudinātu cilvēkus vakcinēties, tapusi dziesma un stāstamā darlīcīte. Jelpotē, draugs, Covida poti, jo liktenim zināps, kas nākotnē būs. Rīdzinieces māsas Rudīte un Dzidra smējas, ka dziesma viņu abu dzīvēs, esot pati galvenā, un dziedot, lai cik arī būtu grūti. Abas koros nav dziedājušas, un dziesma par aicinājumu vakcinēties tāpusi ātri. Mēs parasti pārtaisam dziesmas, nu, kad kāds gaviļnieks ir tam pa godu. Bet nu šoreiz bija jau tas, ka visu to Covidu šitā mēs mocamies un neesam vienoti un nevaram sarunāt, ka vajag, lai lietu glābtu, visiem aiziet izpotēties. Vienkārši māšanas 73. dzimšanas dienā nevar atbraukt ciemiņi, jo visiem tam ir pote, tam nav pote. Un mēs visiem saviem draugiem uzdziedam un aizsūtam, ka jāpotējas, lai var atbraukt ballēties. Redzot statistiku par epidēmijas uzliesmojumu, kļūstot bēdīgi, ka cilvēki viegliprātīgi izturas pret savu veselību un dzīvību. Abas vakcinēties pret Covid devušās uzreiz, tik līdz tas bijis iespējams. Te jau rezultāti skaitļos. Redzam. Jā. Briesmīgi skatīties, ļoti skumīgi, ka tik daudz aiziet cilvēku bojā un tikai tāpēc, ka mēs neesam vienoti. Nu, neesam mēs vienoti vairs. Nezinu, kas ar mums ir noticis, bet ir jābūt vienotiem, un tad, ja mēs būsim vienoti un visi potēsimies, tad arī slimība mums nevarēs neko padarīt. Ja vajadzēs, māsas ir gatavs potēties arī ar trešo poti, taču gaidāmie ierobežojumi ar mājasēdi radīšot zināmas nērtības. Sēdēsim mājās, adīsim zeķes, dziedāsim dziesmas visas savas, varbūt vēl kādu jaunu izdomāsim. Nav vairs sirsnības, nevar aizbraukt pie mazbērniem. Jā. Grūti, jo mums jau tā priecāšanās un tā balēšanās bija ļoti augstā vietā. Māsas uzsver, vispirms jāpasaka paldies visiem mediķiem un pateicībā tapusi jauna dziesma. Lai dzīvo dakteri, lai dzīvo medmāsas, un līdz pat cirmam vecumam, lai dzīvo mediķi. Madara Līcīte, Guntis Feldmanis, Latvijas televīzija. Ārstē vienu, ārstē otru, ārstē trešo, ārstē kolu.